с городом. Радио. Радио. Болтком. Прослушайте промо-программы «Прямая речь». Известные политики, бизнесмены и деятели культуры отвечают на самые острые вопросы аудитории и дают комментарии на самые волнующие темы. Здравствуйте, я Абикелкин, и я приглашаю вас на ток-шоу «Прямая речь». Слушайте по четвергам с 17 до 18 часов. Доброе утро, уважаемые радиослушатели. Вот в прямом эфире вице-мэр Эдвард Смилтенс сейчас выходит на прямую связь посредством Зума. Лабден Смилтенкунгс. Jā, es zinu, ka ļoti veiksmīgi nesen bija izveidota Rīgas metropole, kur varat strādāt kopā Rīgas pilsētā, kopā pie Rīgas pašvaldībām, arī ņemot vērā to reģionālo reformu. Varbūt mazliet par to Rīgas metropolu, par to ideju un ko tas dos arī rīdziniekiem. Nu, jāņem vērā to, ka citas valsts un citu valsts galvaspilsētas domā nevis tikai tās konkrētās pašvaldības ietvaros, bet viņi domā, ka attīstīt konkrētu reģionu. Un grib izmantot šo gan ekonomisko, gan vispārējo potenciālu, ko sniedz kopējais sadarbība. Un tāpēc, ja mēs skatāmies uz Skandināviju un gribam dzīvot kā Skandināvijā, tad mēs skatāmies uz Stokholmu kā Stokholmas metropolu vai Helsinkiem kā Helsinku metropolu. Mm-hmm. Un līdz ar to tas nozīmē cieši saustus pakalpojums, piemēram, transportā. Sabiedriskais transports, manuprāt, tas ir neloģiski, ka sabiedriskais transports tik ļoti, šobrīd brauc, bet ļoti, ļoti mazā apmērā ārpus Rīgas robežas. Mm-hmm. Ja? Tas būtu pilnīgi normāli, ka Rīgas satiksme apkalpot visas pierīgas pašvaldības un tādā veidā samazināt autotransportu plūsmu Rīgā. Un mēs jau tāpēc šīs sadarbības rezultātā jau pirmos trīs testa maršrutus palaidīsim vasarā. Pirmais ir Abrencija Lūbrok Saurieša, otrs ir Rīga Baloža, trešais Rīga Mārupa Jaunmārupa, un paskatīsimies, kā tas strādā, un kā mēs visu šo varam, teiksim, salāgot, lai tas iet tādā normālās sliedēs. Respektīvi, ka cilvēki skaidrs, ka tie, kas dzīvo pie Rīgas, nu, vairums no viņiem droši vien jau strādā Rīgā, un līdz ar to viņam būs izdevīgāk un ērtāk vispār nokļūt Rīgā un pēc tam atpakaļ, ja? Ne tikai īstenībā, mums ir vesela virkne ar lietām, ko mēs jau esam identificējuši, tad jā, jums taisnīmēs politiski panāca vienošanos, ka Rīga un visas pierīgas pašvaldības kopā 15 apvienojās šajā Rīgas metropolē un kopīgi strādā pie jautājumiem, piemēram, bērndārza jautājums. Bērndārzam ir rindas, mēs to visu ļoti labi saprotam. Un tās rindas ir aktuāls kā rīdziniekiem, tā pierīdziniekiem un galā pierīgā dzīvojošie, vecāki, viņi tāpat grib vest bērnu līdz uz Rīgu, izlaist dārziņā un braukt uz darbu. Ja? Tad arī viņu dēļ un viņu teiksim, iesaist nepieciešama, lai šo pašvaldību iesaist, lai atrisinātu problēmu. Tad pirmais mēs sākam ar datu apmaiņu, kas arī līdz šim nepastāvēs ar pašvaldībām, lai saprastu, kas patiesībā notiek. Otrs, teiksim, bloks ir sociālais bloks, kur mums ir rindas pansionātos un sociālās aprūpes centros. Arī to problēmu mēs varam risināt reģionāli, skatoties daudz plašākos mērogos. Komunālie pakalpojumi tarifi, ūdens saimniecības pakalpojumi tarifi, piemēram, Mārupei, Ķekavai un vēl vairākām pašvaldībām ir nesalīdzinām augstā. Un te ir jautājums, vai tas ir objektīvi iemesli dēļ, vai vienkārši vēsturiski tā ir gadījies. Šo jautājumu mēs pavisam tuvākā laikā. Es domāju, mums pietrūks ētera laika tās tēmas, ko mēs šobrīd attīstam, lai savienot vienā ekosistēmā Rīga un pierīga, viņas ir ļoti, ļoti daudz. Mm-hmm. Bet nebūs tā, ka rīdzinieki būs cietēji, jo tā doma, ka nu, labi, būs mums tas sabiedriskais transports, kurš ies arī, teiksim, pari. Tagad jau notiek, bet nu, būs vēl lielākā apjoma. Bet kurš par to maksās vai izdosies vienoties par kaut kādu nu, solidāru samaksu par to? Tieši otrādāk, sabiedriskajā transportā šobrīd lielākā daļa no braucieniem tiek faktiski, es teikšu tā, dotēt. Mēs protams, ļoti labi saprotam, pašvaldībai tas izmaksā ļoti daudz miljonus eiro no pašvaldības budžeta. No tie pašiem rīdziniekiem faktiski nauda tiek pārdalīta, lai dotētu sabiedrisko transportu. Un klientu skaits, pasažieru skaits sabiedriskajā transportā Rīgas satiksmē krīt ar katru gadu. Un tas nozīmē to, ka neatverot jaunus maršrutus un nesākot apkalpot, piemēram, pierīgu, mēs nedabonam pietiekam pasažieru skaitu. Līdz ar to ir grūtības nofinansēt jaunu autobusu pirkšanu vai trolejbusu tramvaju pirkšanu,
Līdz ar to Rīgai šis pakalpojums paliek dārgās. Un mēs taču ļoti labi saprotam, ka ja mēs iesaistam pierīgu šajā stāstā, tad pierīgas pašvaldības arī būtu gatavs saviem pensionāriem varbūt piemaksāt par šo, vai kaut kādā veidā palīdzēt arī dotēt, lai tādu maršrutu pastāvētu. Ja? Līdz ar to rīdziniekiem patiesībā tas nozīmē ieguvums. Un šī pretstāve, kas ir bijusi gadiem, ka mēs tādu tā kā Ķīnas mūri uzvelkam par Rīgas perimetru un kaut kā rīkojamies tikai savu pašvaldības teritoriju ietvaros, tā ir tuvredzīga politika. Viņi noved pie strupceņa un Rīga šajā kaujā pierīgas pašvaldībām, pierodiet, viņi zaudē. Un deklarētās dzīvesvietas pārcēlās pierīgi. To mēs nedrīkst nepieļaut. Es jau gribēju par to arī pajautāt jau iepriekšējā domē un varbūt vēl tur tālāk iepriekšējais. Bija tāda populāra tēma, nu, aicināt tos iedzīvotājus, kas dzīvo pie Rīgas, ja, deklarēties Rīgā un tad saņemt tos visus bonusus, kas ridzeniekiem ir. Tā ir skaitā arī bērnu dārzu, varbūt vēl kaut kādas priekšrocības un atvaides, es nezinu, tur slimnīcas un tā tālāk, bet Tagad, cik es saprotu, jūs uzskatāt, ka tas nav, teiksim, pareiza rīcība? Es domāju, ka tas pakalpojums ir jānodrošina vienu vietu visiem un laicīgi. Jo mēs jau varam ar bonusiem vilināt pārdeklarēties uz Rīgu. Un vajag arī cilvēks, protams, es kā Rīgas vicemērs saku, ja jūs lielāko daļu pakalpojumu saņemat Rīgā, tad vajag deklarēties tur. Mm-hmm. Bet... tie, kas pat piedeklarējās, viņi ieliek savu jaunpiedzimušo bērniņu bērndārs rindā un saņem rindas, teiksim, rindu pienāk tad, kad bērnam jau ir 5 gadi, kad tas ir pilnīgi bezjēdzīgi, viņi ņem pārā no privātā dārziņa, tad tūlīt jau sāksies skola, ja? Tad šiem pakalpojumiem jābūt ir pieejamiem un to nevar atrisināt bez pierīgas komponentes. Vienkārši tas nav iespējams. Ieguvēji šajā jaunajā metropoles politikā ieguvēji būs pilnīgi visi, visas puses. Es pat nesaprotu, kāpēc viņi ir atstāti bijusi novērtē. Jā, ja mēs runājam par tādu sistēmu park and ride, respektīvi, kad cilvēks iebrauc Rīga, var atstāt bezmaksas autostāvu iet mašīnu un tālāk braukt ar sabiedrisku transportu, nu šī ideja bija vēl pirms, es atceros, 8 gadiem varbūt, ja ne vēl, teiksim, tur vecākā tāda ideja, bet ne, tas nav iztenojis, bet pašlaik, jūsuprāt, vai tas vispār vēl ir aktuāli? Nu, es jūs piekariģēšu, vecā sistēma bija domāt, ka cilvēks iebrauc Rīgā, iebrauc kādā daudzstāvu, ļoti dārgā autostāvvietā, jo jebkas, kas jābūvē zemē iekšā vai uz augšu, tam ir astronomisks izmaksas uzreiz. Miljoni, jā. Es piekuriģēju šo cilvēks, un šajā jaunajā plānā tie nav tie park and ride, kā bija domāt vēsturis, kas bija tāda utopija. Jā. Atstāt, ja? Šis gadījums ir, kad cilvēks neiebrauc Rīgā, bet atstāja mašīnu Rīgas pievārtē, pārsēžās vai nu vilcienā, vai metro busā, vai tramvaja līnijā nākotnē, vai autobusā, vai ūdiņražu autobusā, ja? Vai uz velospēda un iebrauc iekšā tālāk Rīgā. Tā ir tā galvenā doma, un nu, es iedošu piemēru konkrēti, es pie šī jautājuma arī strādāju, es jau 4 mēnešus, mēs atradām lielisku, strateģiski lielisku vietu, aiz A1 un A2 šosei viedukt. Tas ir braucot iekšā Rīgā no Siguldas puses. Uzreiz šī viedukta pirms statuēla ir 16 hektāri zemes gabals Rīgas mežiem piederoši. Un tā būtu Rīgas investīcija iespēja. Rīgas meži būtu gatava šo gabalu atvēlēt tādam mobilitātes punktam. Tie vairs nav park and ride tie mobilitātes punkti. Blākus mums tad ir šoseja, krustpunkts A1, A2, ļoti liela automašīna plūsma, visi pamatā brauc uz Rīgu, un blakus mums ir dzelzceļš, kur ir Baltazera stacija, kas būtu jāpabīda vienkārši tālāk, līdz šai te vietai, kur mobilitātes punkts. Tajā vietā arī veloceliņu vajadzētu pievilkt un uztaisīt velo novietnes, un tā nebūtu kaut kāda daudz stāvvieta, bet tā būtu stāvvieta, kur pakāpenis būtu attīstāma. Noasfaltējam vienu gabalu, skatāmies, ja cilvēkiem paradumu mainās, viņi sāk izmantot, paņemam vēl klāt, paņemam vēl nākamo. Un šādā veidā mēs varam panākt to, ka tas projekts aiziet un cilvēkiem mainās paradumu. Jo skaidrs, ja mēs Rīgas centrā gribam panākt to, ka tā pilsētvide ir cilvēcīgāka, parādās velo joslas, mikromobilitātes, dažādas lietas, apstādījumi, tas viss prasa uz ielas telpu. Un tas nozīmē samazināt telpu mašīnā. Un tad ir tā, vai nu mēs dabonam vienkārši konstantu korķi, sastrēgumu,
tā vietā, kas ir neprāts Rīgā, ka vienkārši stāvēs viss centrs, vai arī mēs mēģinām mazināt šo te mašīnu daudzumu Rīgā caur Austrumu maģistrāles ziemeļu šķērsojumu attīstīšanu un mobilitātes punktiem, kas atrodas pie Rīgas robežas. Jā, citādi būs pavisam grūti, jo mēs redzam, ka šī mašīna plūsma arī Rīgas centra pat tagad ņemot vērā visu to pandemijas un tos visus ierobežojumus, nu diezgan daudz mašīnu vēl joprojām. Nu, mēs redzam Čakielu. Nu, Čakielu ir spilgts piemērs. Mēs samazinājām no faktiski 4-2 joslām. Ir velo joslas, un es pats pa viņām esmu braucis, un fantastiski, lieliski. Es teiktu, ka labāk nekā pa Baronu ielu, tāpēc, ka tur vismaz tas broģis, un tā pusjosla bīstami, un tā Čakielā tas ir priekš velo daudz labāk, bet ir totāls sastrēgums. Totāls, es braucu tāpēc, bieži čaka, par Čakielu, es redzu, jā. Tie, kas dzīvo Purciemā, es pats kādreiz visu bērnību Purciemā nodzīvojis, es arī vienmēr ar 23. trolejbusu braucu kādreiz, un tie cilvēki vienkārši ir nikni, tie, kas tur dzīvo, jo viņiem uz mājām vai no mājām uz darbu jābrauc ir ilgāk. Tāpēc, ka Čaka iela ir tranzīta iela, to izmanto, lai šķērsotu centru, un šādā veidā Austrumu maģistrāla ziemeļu šķērsojuma kārtas ir ļoti svarīgas, lai mēs šīs automašīnas novirzītu pa citu. Jā, mēs runājam vēl, teiksim, par Rīgas budžetu, pavisam nesen, pirms nedēļas viņš bija pieņemts. Ja mēs runājam par budžetu, kādas lietas jums šiet svarīgas pašam, kas ir ielikta budžete, un varbūt ir kaut kādas lietas, no ko, ja kaut kādi ierosinājumi, ko neizdevas īstenot, ja, ņemot vērā, ka tomēr bija budžeta samazinājums? Nu, mēs nācām ar inicitīvu runāt par nekustamā īpašuma nodokļa samazināšanu no 1,5 līdz 1%, kas būtu privātmājām Rīgā. Nu, tikai tas ir astronomisks izmaksas, ko vēsturiski cilvēki, kas dzīvo šajās mājās, ko viņi maksā. Diemžēl šī inicitīva neguva atbalstu, mēs arī kompromisa rezultātā piekāpāmies nevirzīt viņu jau tālākajā posmā, tāpēc, ka arī prioritātes mums bija pirmsskolas pedagogu atlīdzība un sociālajiem darbiniekiem atlīdzība paaugstināšana, kas ir fundamentāli svarīgi, jo nu jau ir tā, ka Covid apstākļos šie cilvēki ir totāls deficīts. Jauns cilvēks piesaistīt, nu tā motivācija nav tik liela, lai viņi skrietu šajos darbos iesaistīties, līdz ar to atalgojumu celšana bija primāra. Un tāpat mēs mēģinājām arī, nu, faktiski mūsu problēma arī bija valdības lēmums, valdības budžets Saeimas pieņemtais, kur kopumā pašvaldībām gandrīz 90 miljonus atņēma, vienkārši brutāli pārdalīja ieņēmumus no iedzīvotu ienākumu nodokļu. 5% paņēma vēl nost, ja, pašvaldībām un ielika valsts budžetā. Cerams, ka tā nav daudzies mediķiem no valsts budžeta, bet mūsu galā tas radīja problēmu, kur mums vajadzēja meklēt veidus, kā šo te caurumu aizlāpīt ciet. Un tas, protams, arī būtu devis iespēju kaut kādiem lielākiem manevriem. Es domāju, ka nu, galvenās inicitīvas lielākās tomēr mēs mēģināsim likt uz nākamo iterāciju jau budžeta veidošanā, kas būs runājot jau par 22. Gadu. Trīs mēnešu laikā mēs ļoti intensīvā darbā tās pašas vajadzīgākās lietas šajā budžetā salikam. Pavisam drīz jau būs, nu cik jau līdz jūnijam nav tik daudz laika, būs pašvaldība vēlešanas, nu viss tas jaunas pašvaldības izņemot Rīgu. Ja, protams, ja pandēmijas ietekmē nebūs to atlikt uz kaut kādu vēlāku laiku. Kā jūs redzat šis vēlešanas, ņemot vērā pirmkārt, ka būs pēc jaunas schēmas, 41 pašvaldība, un otrkārt, cik es zinu, Latvijas reģionāla apvienība, ko jūs vadat, tagad pārveidojas par partiju, tā es saprotu, ja? Par tādu vienotu. Jā, nu taisnība. Redzot politisko spektru, kas šobrīd notiek, ka dibināsies vien jaunas partijas, un partijas arī dalās un šķīst un strīdās, mēs esam gājuši pilnīgi pretējo ceļu. Mēs no 5 dažādām politiskām organizācijām esam izgājuši tādu ļoti sarežģītu reorganizācijas ceļu, un sākums mums bija 22. augustā ar svinīgo kongresu. Vēl klātienē paspējām
pirms ierobežojumiem, un šobrīd mēs esam jau oficiāli reģistrēti kā vienota politiskā partija Latvijas reģionu apvienība. Tad nav vairs šis stāsts, kad no daudzām reģionālām partijām sastāvoši mēs esam, ne, mēs esam viena monolīta spēcīga politiskā partija, intensīvi iet vaļā nodaļu dibināšana, jau Saldsgrīva Aloja Limbaži ir, jau Garkalne Ropaži Stopiņi ir, Ogre, Lielvārdi, un tas gals tūlīt dibinās Madonas Alkrasti. Principā mēs taisam veidojam pārklājumu visā Latvijā. Un pašvaldību vēlēšanās arī mēs par katru cenu neiesim uz dalību visos novados, bet mūsu mērķis tomēr ir kvalitatīvs saraksts uzlikt maksimāli daudz. Tad tas nozīmē, ka jūs paši veidosies to sarakstu, nevis nebūs vēl kaut kāda apvienība kopā kādiem to spēkiem. Mums ir atsevišķas vietas, kur mums ir kopīgie saraksti. Vēsturiski mums ir izveidojies, piemēram, Uģis Mitrēvits un mūsu komanda. Tad tur ir Nacionālā apvienība un Latvijas reģiona apvienība, kas šobrīd vada Siguldas novadu. Mēs arī paliekam šajā vēsturiskajā savienībā apvienībā un turējam kopā. Saldsgrīva Aloja Limbaži pilnīgi noteikti, mūsu līderis Dagns Straubergs, mēs startējam atsevišķi, Saukastos Latvijas reģiona apvienība kā mēra partija šobrīd startē atsevišķi, Adažos kā mēra partija startē atsevišķi, Liepājā Jānis Vilnītis, Liepājas mērs, mēs ejam kā Latvijas reģiona apvienība, protams, un atsevišķās vietās, kur ir sarežģītāka situācija, kur dabiski jau veidojās nepieciešamība apvienot spēks, varētu būt arī spēka apvienošana. Mm-hmm. Bet jūsuprāt, šie reģionāla reforma, protams, kā neviennozīmīga, cik es sapratu Satversmes tiesa vēl pateikt savu vārdu, bet tas sāsinās vispār konkurence par vēlētāju balsīm? Es domāju, ka, protams, kad konkurence jau sāsinās, es vairāk domāju par ko citu. Mēs esam Latvijas reģionu apvienība ir, es teiktu, viena no profesionālākajām partijām pašvaldību vadībā un pašvaldību pārvaldīšanā. Un mēs nekad neejam ar populismu, bet tādu praktiski strādājam. To, ko mēs redzam no tās praktiskās puses, ka apvienot šos te novadus fiziski, ne tikai uz papīra likumā, bet fiziski būs vēl ļoti sarežģīts un sāpīgs process. Es iedošu kaut vai vienu piemēru. Ja ir kādi pabalsti, apvienojot četrus dažādus novadus. Ko iedzīvotājs sagaida? Ka pabalsts pielīdzinās pie tās pašvaldības pabalstiem, kur viņi bija mazākie vai augstākie. Skaidrs, ka visi sagaida, ka tie pabalsti netiks vilkti lejā, bet viņus pielīdzinās pie augstākiem. Tad tam vajag uzreiz izmaksas. No tā veidojās liels izmaksas. Tas pats attiecās uz dažādu veidu nodokļiem. Ja ir nekustamā īpašuma no dažādas atlaides vai kas cits, tad ko sagaida? Ja? Atkal sagaida to, ka pielīdzinās pie izdevīgākā, nevis tiem, kam līdz šim ir bijis, ka viņiem, teiksim, samazinās to visu. Un arī administratīvi apvienot tikt galā ar visiem štatiem un vispārējo veidojot jau pašvaldības administrāciju un plānošana, tas viss būs ļoti sarežģīts sāpīgs process, kur no tiem dažādiem solītajiem, piemēram, 300 miljoniem eiro ceļiem, kas tik solīti, es pagaidām neredzu ne centi. Tur bija daudz dažādu solījumu, ko ministrs Pūts solīja pie apvienošanās, bet šie solījumi nav pildīti, tur nekā nav. Tieši otrādāk, šis budžets atņēma pašvaldībām gan iedzīvotāju ienākumu nodokli, azartspēļu, starp citu, nodokli pārdalīt, dabas resursu nodoklis tika smagi pārdalīts un vairāk novada pat zaudēt tū miljonam eiro. Ja? Tā politika ir aizgājusi pilnīgi pretēji tam, ko solīja reformas gaitā. Turklāt, es domāju, ļoti sarežģīti priekšvaldības un Saeimas virzās notikumu Satversmes tiesā. Cik man bija iespēja nedaudz pasakot līdzi un arī palasīt kaut vai tāda autoritīva, speciālista, eksperta viedokli, kā Edgars Pastars, kurš komentēja to procesu, ir skaidrs, ka tie argumenti ir par labu sabiedrības tiesībām vispār izteikt savu viedokli un ka tas process, teiksim, nebija līdz galam ievērots. Ja? Es domāju, ļoti smagi un grūti šobrīd valdībā un saimā iet procesu satversmes tiesā.
februārī būs gaidām pirmie spriedumi. Redzēsim, ar ko tas beigs. Plus, man mazliet mulsina šī vēlme atlikt vēlēšanas, un es redzu arī tam, zinām, cēloni, jo šajā Covid laikā virkne koalīcijas partijas smagi ir cietušas zaudējumus no sabiedrības atbalsta viedokļa. Tas ir reitingos gan personālī, gan personu reitingos. Līdz ar to es domāju, ka šī vēlēšana, ideja par vēlēšanu pārlikšanu uz augustu varētu būt motivējumi drīzāk apstāklī, ne tik daudz ar Covidu, bet ka gan jau, ka cilvēki pavasari ieraudzīs sauli un kļūs priecīgāki un varbūt tomēr balsos par šīm partijām. Ja? Es tā to redzu. Jo cits arguments es neredzu. To tehniski var nodrošināt, lai vēlēšanas būtu 5. jūnijā. Jā. Ja mēs runājam par Covid ietekmi, cik liela loma jūsuprāt, jābūt pašvaldībai, lai viņi varētu arī palīdzēt cilvēkiem šajos grūtos apstākļos, arī Rīga tajā skaitā, ja tagad mums jāpaļaujas tikai uz valsts palīdzību? Pašvaldība savu iespēju robežās palīdz, cik var. Mums ir arī svarīgi nodrošināt to, ka visas iestādes, visas organizācijas ievēro šos nosacījumus, lai šis Covid tālāk neizplatās. Mēs intensīvi strādājam ar Rīgas satiksmi, protams, bija pāris kļūdas tur pāris reizos, bet mēs monitorējām situāciju, lai nepārblīvētos sabiedriskais transports. Bet, otrs, protams, mēs saprotam, ka laist pilnīgi tukšs autobuses nozīmē miljoniem eiro zaudējumus, kas rīdzinie, no viņa kabatām arī jāapmaksā. Ja? Rīgas doma strādā šajā virzienā. Savukārt, valdībai, kā tādam centrālajam aparātam COVID-19 krīzes menedžmentā, ir jābūt šim te atbalsta programmām, šai te atbalsta politikai un arī koordinācijai kaut vai vakcinēšanā. Es, protams, iesaistamies, mums ir pirmā, otrā slimnīca un dzemdībnams un tā tālāk. Mēs iesaistamies šajā procesā, bet tomēr tā koordinējošā loma paliek valdībā. Arī attiecībā uz dažādu veidu sociālajiem pabalstiem. Pašvaldība, protams, standarta ietvaros, kā šobrīd līdz šim tas arī bijis, sociālais bloks ir ļoti svarīgs Rīgas domē, arī no budžeta viedokļa. Mēs palīdzam, cik varam, bet šādā krīzes brīdī arī valdībai ir jānāk ar saviem atbalsta mehānismiem. Kāpēc es jautāju, jo skaidrs, kā arī Rīga ļoti daudz kafejnīcas sabiedrīskas edināšanas tie uzņēmumi, cik ilgi viņi vēl vispār izturēs šo, teiksim, lockdownu priekš viņiem, jo, protams, ka tu var izņemšanai tos sēdienus tirgot, bet skaidrs, ka pārsvarā to tās kafejnīcas un nevar to nodrošināt. Taisnība, mēs no Rīgas domas puses maksimāli nākuši esam pretīm un atļāvuši, pat tādās varbūt arī mazākās lietās, kas ir prasītas, mēs esam apmierinājuši proti uz ziemu atstāt, piemēram, ārā terasu. Jo varbūt dažām kafejnīcām šī viņa stratēģija attaisnojās, kad viņi šādā veidā varbūt var strādāt. Ja? Mm-hmm. Daudz ir pārprofilējušies tātad uz piegādēm, kad viņi caur Voltu, Boltu un daudz dažādiem citiem piegādātājiem vienkārši piegādā šo te ēdienu, bet skaidrs, ka viņiem iet šobrīd visgrūtāk. Un mēs varam palīdzēt ar daudz dažādām lietām, kas ir domas kompetencija, un to arī daram, taču dīkstāves pabalsti un atbalstu uzņēmējiem šajās skartajās nozarēs, tam ir jābūt, un tas arī daļēji ir ekonomikas ministrijas un valdības programmās. Jo tam nepieciešami ir daudz lielāka līdzekļa nekā Rīgas doma var atvēlēt. Tas ir papildus injekcijas faktiski ekonomikā. Vēl pabeidzot, jeb atgriežoties pie tās reģionālās reformas, par ko jūs jau daudz stāstiet, bet tomēr, vai vispār ir kaut kādas, es ne kaut kādi priekšnosacījumi tam, ka paradīsies jaunas darba vietas un tā tālāk, jo no to, kā mēs tur mainam struktūru, nekas jau ekonomika nemainās, ja tur nebija tu uzņemumu, nav darba vietas, tad no kurienes viņi, teiksim, tā paradīsies? Darba vietas rodas tur, kur ir stabilitāte, kur ir gadiem veiktas iestrādnes,
kaut vai paņemsim Liepājas ostu, cik viņi veiksmīgi ir attīstījušies. Mm-hmm. Tas ir tāpēc, ka šī speciālā ekonomiskā zona vai tie profesionāļi, kas tur ir strādājuši, viņi ir meklējuši kontaktus ar Ukrainu, Baltkrieviju, ar Eiropas valstīm un tā tālāk, un šo te ekosistēmu uzbūvējuši. Ja? Bet tas ir tad, kad tev ir miera apstākļi, ka tev neizsit no kājām to pamatārā. Un šobrīd viens ir, nu, es domāju, vēl vajadzīgi būs gadi, kamēr nomierināsies un sakārtosies situācija pie šīs administratīvas teritoriālās reformas un tiks salikt visi mehānismi tā, lai šis sprādziens, kas ir noticis, lai viņi tie putekļi nosēstos un arī cilvēki pierast pie jaunās kārtības un lai viss būtu godīgi arī salikts. Un otrs ir, nu, kaut vai arī ostās, nu, mēs redzam, ka absolūti neskaidrība, kas būs ar viņām, kas ar Liepājas ostu, kas ar Rīgas ostu, Rīgai es arī es uzdevis jautājumu, nu, ja Rīgai nav nekāda vai teikšana vairs pār ostu, tad ko varbūt, tad, nu, skatāmies arī atbalstīt iedzīvotāju iniciatīvas, ja, par ogliem, putekļiem un visu pārējo vairāk, jo tad mēs īsti nesaprotam, ko rīdzinieks un Rīga iegūst no ostas, ja, tiešā veidā, ja Rīgai nav nekāda teikšana par šo. Nu, es domāju, šīs reformas, viņas, protams, ir bijušas nepieciešamas, bet tas viss ir noticis haotiski, nepārdomāti un nav izdomāts tālākie soļi, nu, lai nerastos problēmas. Mm-hmm. Jā, atgriežoties varbūt pie Rīgas, nu, viss politiski spēki gāja uz vēlēšanām, protams, kā solījumiem salabot ceļus, tiltus. Vai jums ir pārliecība, ka, nu, varbūt pavasarī tas viss saksies, un skaidrs, ka tagad ziema jau nebūs lieli remonti, bet, nu, tomēr? Nu, jā, par ceļu remontdarbiem un tiltiem un ceļu uzturēšanu, sniega tīrīšanu, tur vairāk atbildīgs ir mans kolēģis Vilnis Ķirsis, vicemērs. Bet tik, cik mēs koalīcijā esam runājuši, tad, protams, prioritāri sakārtot tos tiltus, kas šobrīd ir dramatiskā stāvoklī. Ar Deglavu tiltu varbūt situācija ir mazliet skaidrāka, bet, nu, tad viens ir Deglavu tilts un otrs ir Brasas tilts, un tur ir nepieciešams ļoti ievērojams investīcijas. Un tāpat mums ir nepietiekamība finansējumā uz ceļu uzturēšanu. Faktiski mums ir pusi no nepieciešamā finansējuma. Ja mums vajadzētu 36 miljonus eiro gadā, tad šobrīd ir aptuveni 17. Ja? Kas nozīmē, jā, šogad pie tā, ka valdība mums atņēma faktiski rīdzinieku budžetu, rīdzinieku samaksāto naudu pārdalību par labu valsts kasai, ir grūti palielināt arī šādās nepieciešamās pozīcijās papildus, bet es ceru, mēs to nākamajos gados atrisināsim. Jā, ņemot vērā to, ka trīs deputāti aizgāja no frakcijas, lielākas frakcijas, kas arī, kur pārstāv arī mērs, vai tas kaut kāda ziņa ietekmēja koalīciju, ja tas bija, tas būtiski neko neietekmēja? Es runāju par Latvijas attīstības deputātiem. Jā, ja godīgi es šo situāciju līdz galam neizprotu, mēs esam sadarbības padomē runājuši par to, ka nu, mērs Mārtiņš Staķis ir skaidri apliecinājis, koalīcijā ir 39 balss. Labi, bet uz papīra šobrīd tas nav fiksēts, jo izejot ārā frakcija Latvijas attīstībai, mums nav pārslēgts koalīcijas līgums attiecīgi palielināt šo te partneru skaitu par vēl vienu klāt. Līdz ar to šī situācija tāda, ka gaisā pakārt un īsti nav skaidrs, vai mums koalīcijā 36 vai 39 balss. nu, es ceru, ka kaut kādā pārskatāmā nākotnē mēs ieviesīsim skaidrību, lai nav nekāda pārskatā. Mm-hmm. Jā, pagaidām, cik es sapratu, tomēr viņi balso kopā ar pārējo koalīciju, jā, tā es sapratu. Šobrīd balso kopā ar pārējo koalīciju, bet nu, tā ir tāda pusstadija, manuprāt, kas nav pieļaujama, mēs pārāk ilgi esam ievilkuši situāciju, kad nu, tad vajadzētu, kas saka, apriģiļice, jā. Jā. nu, tad koalīcija vai nav koalīcija, bet šobrīd kaut kā tas viss par pusē karājās gājās. Mm-hmm. Jā, kad doma tikai sāk savu darbu, nu, es domāju, jaunai doma, bija pārmetumi no opozīcijas, kā redziet, nu, būs trīs vicemēri, vai viņam vispār būs darbs. Nu,
to, ko jūs stāstījies, tomēr, cik es sapratu, arī jūsu, teiksim, atbildības sfēra diezgan tāda saržīta un ir ko darīt, ja tā es sapratu. Nu, manā jomā ir viss Rīgas metropoles politikas veidošana, tā skaitā arī mēģinām cīnīties RRF fondos, tikko mēs izcīnījām, būs veloceliņu savienojumi, būs arī veloceliņu saslēgumi un pagarinājumi kopā, un kad beidzot šī sistēma kaut kādu jēgu iegūs, mēs esam zaudējuši šajās sarunās, satiks ministrija faktiski bija izslēgusi ārā mobilitātes punktus no šī RRF piedāvājuma, bet mēs ceram iet iekšā ar šo stāstu kohēzijas fondos. Šis ir viens liels bloks, tāpat Rīgas metropoles visā politikas izveidošana kā tāda un ikdienas jautājuma. Nu, un otra sadaļa vēl papildus man ir ārlietas, kur tikšanās ar ārvalstu vēstniekiem, ar Rīgas pārstāvību arī ar citām valstīm sarunās, nu, tas arī ir, tā arī kļūst par manu kompetenci, un līdz ar to tas aizņem arī diezgan daudz laika. Bet, jā, bet ir kaut kāda skaidrība par kaut kādiem projektiem, uz kura pamata var piesaistīt arī tas to naudiņu, ko mums sola caur to Eiropas stabilitātes fondu, respektīvi, lai palīdzēt tiem valstiem, kas cietuši no pandemijas? Jā, mēs varam cerēt. Viens projekts varētu būt metrobusa līnijas izbūve uz Stopiņiem. Esmu arī pārunājis un vienojies ar Stopiņu novada vadītāju Vitu Paulāni mēru, ka viņi būtu gatavi finansēt 1,3 km no šī te Ūbroks apļa līdz Ikejā, cauri mežam, un mums faktiski būtu no Dzelzavas ielas gala, kur šobrīd līdz Ikejā arī kaut kādu 1,2 km, un tur vajadzētu palaist metrobus, kas nozīmē izdalīt josla, pa kuru iet sabiedriskais transports. Nu, busiņš, autobus, jā, tā es saprotu, jā. Bet tas nozīmē, ka viņš varbūt neiekļaujās tajā satiksmē, viņš iet ātri gaitas veidā un cilvēki ļoti operatīvi un ātri nokļūt tur, kur viņam vajag. Un tas dotu kumulatīvus efektus savienojumu faktiski tam koridoram, kur viss tālāk Stopiņi, Ropaši, tie cilvēki, kas brauc iekšā. Manuprāt, aiz Stopiņiem uzreiz vajadzētu mobilitātes punktu, kur arī tie, kas brauc no robužiem un attālākām vietām, noliek automašīnas, brauc iekšā vilcienu vai šādu metrobusu. Bet nu, šis projekts par metrobus līnijas izbūvi ir, un savukārt Stopiņu galā viņi būtu gatavi no pašvaldības finansēm to darīt no viņa. Jā, varbūt, autobusu nomaiņa, mums ir Euro 3 kategorijas dīzeļa autobus, kas ir diezgan traki, un arī gadu pagājuši iespējams būs nauda izcīnīta mums, lai nomainītu pret elektrobusiem. Un tā skaitā šajā fondu daļā varētu parādīties arī BMO vilcieni, kas ir tātad elektro vilcieni, bet daļēji uz baterējām. Tāpat tad veloceliņi, apmēram 30 miljonu eiro apmērā šo infrastruktūru saslēgt ar attiecīgi vispierīgi izbūvēt un attīstīt. Un tur bija vēl vairāk projektu, par kuriem mēs šobrīd esam diskusijā, kur varētu tikt. Varbūt tāds pēdējais jautājums par Rail Baltic, vai šis projekts, milzīgais projekts, varētu kaut kāda veidā arī ietekmēt Rīgas metropoles projektu? Protams, ka jā, visticamāk, tur, kur Rail Balticam atradīsies pieturas attālākos centros, piemēram, Salacgrīva vai Bauska, es pieņemu, ka no šīm vietām cilvēki, tas varētu kļūt par tādu kā mobilitātes punktu tajās vietās arī, kur reģiona cilvēki novieto savus automašīnas un tālāk jau brauc ar vilcienu. Un tas varētu palīdzēt arī mazināt satiksmes vienību skaitu Rīgā, tad mazināt gaisa piesārņojumu, arī sastrēgumus un stāvvietas varbūt brīvāks būtu. Bet, protams, no ekonomikas viedokļa, es domāju, Rail Baltic, ir ļoti liels ieguvums gan Rīgai, gan Rīgas metropolē, gan Latvijai kopumā. Nu jā, to daba vietas, valsts, algas, jā, nodokļi vispārējais, jā.
Nu, protams, pati būvniecība, jā. Nu, tas jau arī iedos nu, tādu vērā ņemam ieteikumu uz ekonomiku pozitīvu. Uh-huh. Edvards Miltens bija mūsu, nu, ne studija, bet tā Zoom palīdzību Rīgas vicemērs. Liels paldies jums. Paldies jums, jā, uz redzēšanos. Salam.